šorīt atgriezos Zirgpastā, lai vēlreiz sev atgādinātu to, ko es 4 gadus pirms tam mācījos. Nu, savus amata pamatus. Kā rodās tēls, kur rodās notikums uz skatuves, kas uz skatuves vispār notiek. So that's another trick, the rhythm. The rhythm that it's, okay, there is a beauty in the rhythm, but it's also a way kind of entering, resonance with the audience. It kā pašsaprotams lietas, bet viņas ik pa laikam ir jāatgādina, lai tu tādā nelāgā brīdī varētu pie kaut kā pieķerties. Viņam bija tās zaļās bikses un viņš ienāca ļoti pārliecinoši. Es pat pirmajā kārtā es viņu redzēju vai kodā otrajā, man liekas. Un viņš tur ienāk tāds uzmeta somu, tāds hei, kur te kas tev man likās, ah, fuck, šis ir bīstams čals. Bet tad mēs arī jau pirmajā kursā mēs kaut kā tā saslēdzāmies. Mēs jau diezgan agri bijām čomu, tāpēc Kārs Lejā ir tāds lielais brālis. Labi, divi rakstis sašatūši, viņi piecelpušies kājās un aplaudēja, tad Kalnis pirmo reizi ienāca teātrī ar izrādi Zēns, ko es taisīju, kopā ar Igoru Šalegovski, viņi bija kursabiedri. Jāsaka, Kārlis izvēlējos vieniems dēļ, jo es sapratu, viņš ir aktieris, kurš var patiesībā nospēlēt gan raksturu lomas, gan varoņu lomas, kaut gan īstenībā muļķīgi dalīt šodien teātri tādā kategorijā, kurš tad ir varoņi vai... Bet svarīgi bija, ka viņš jau to varēja redzēt, ka viņam teātris tiešām patieši interesē. Nu, ka tas bija skaidrs, ka šis puisis nodarbosies ar teātri. Nedrīkst neko pastrīpot, nedrīkst ielos un stūrīšus. Tu esi ar savu kursabiedru, diezgan labu draugu, es esi atnākuši kopā uz pirmo lasījumu pie pasniedzēji, profesionālā teātrī, sajūta, ka tu neko nemāki, ka droši vien, nu, ka tu nevar mutā taisīt vaļā, jo tas noteikti viss būs nepareizi. Tur sēž Pūga, Slucka, Hirš, Jančevska. Pirmā tā darba sajūta, ka, nu, ka jā, nu, šitā forša akadēmijā mēs tur jokojamies un mācamies, bet nu, ka tas ir nopietni. Zini, kā tu varētu to savu trakstu? Tukšā tāfela. Tukšā tāfela. Drīzāk balsts krīz plipoja pakaļā. Jā, no nosaukuma nav jātais rītē to. Viņš tāds paradoksāls cilvēks kaut kādā ziņā, jo viņš vienlaicīgi ir gan nereāli atbildīgs. Uz viņu var riktīgi paļauties, bet tāpat laikā viņš ir riktīgs bērns mēdz būt. Tā kā, un tas man tā kā, man nepatīk būt Grimuškā bieži vien tikai tāpēc, ka tur ir Kārlis, tad mēs varam tā kā runāt un darīt sūdu, kas ir forši, jā. Tā, tu vienu uz durvi, tiec uz durvi! Es iet! Beži uz durvi! Es mācījos fizikas matemātikas novirzienā un 12. Klasē. Fizikas skolotājs nu, aptuveni pusi no nodarbībām veltīja tam, lai pārliecinātu mani, ka man jāiet par inženieru mācīties. Nevis, es tikko tur to literatūru un to teātru un kas tur. Es tad beigās neliku fizikā eksāmenu, kas ir 4. Nu, tā kā izvēles eksāmenis. Es liku literatūrā. Un mana tēma bija, es neatceros, man liekas, ka dualisms romantisma literatūrā. Man liekas, ka tā. Un Puškinam es izvēlējos Jevgeņu Oņēginu. Tās literatūras skolotājs droši vien bija sapratuši, ka es mācījušos par aktieri. Viens skolotājs man novēlēja, ka tas, lai es kādreiz dzīvē varētu nospēlēt Oņēginu. Pagaidām liekas, ka es to nevarēšu nekad izdarīt. Es ļoti gribētu. Lai varētu neatrīt
ik pa laikam rakstīju kaut kādas savas sajūtas vai tā brīža kaut kādas problēmas. Es mēģināju uzrakstīt dzejolī, droši vien, ka tā drīzāk. Jā, kaut kāda traģika likās, ka baigi vajadzīga. Tāpat kā Oņēginā. Noteikti tas viss bija patiesi un godīgi un no sirds. Un es tagad ņirgājos par to, kāds kādreiz bija. Bet esmu tās krekliņš. Tu esi radīt uz vaigznē. Tas dzējnieks? Es varu uzvērēt, ka savā dzīvē neko stūbāk neesmu pateicis. Kārlis katrā ziņā vienmēr ir ļoti strādīgs, uzticams. Viņš vienmēr viņa tas dziļdomīgais skatiens. Un ka viņš kaut kur sēž stūrītī un kaut ko domā visu laiku. Un sanāk, ka viņam tas domāšanas process ir visu laiku aktīvs. Viņš laiku strādā ar sevi un ar tēlu. Ļoti daudz mēģinu izdomāt, neļaujoties tik daudz notikuma mirklim, sajūtai, neļaujot ar mani tam notikt. Man ienāk prātā ideja, kā mēs varētu šito risināt vai ko tur spēlēt. Un es momentā atrodu četras iemesli, kāpēc to nedarīt. Reku, nākam ārā, nē, tur būs tas un tas. Reku, mēs te varam, nē, tur būs tas un tas. Un es visu laiku palieku tajā sev apšaubu ļoti. Nu kā, ir dažādi veidi, kā veidot tēlu. Nu, viens ir, nu, es būšu šitāds. Nu, un tagad tas ir jāpilda ar kaut kādu jēgu. Bet, nu, šitām kustībām, viņām taču ir kaut kādām pamatojumam jābūt. Viņas nevar būt vienkārši tukšas, tāpēc, ka jocīgi izskatās. Sākumā tas jāsaprot, nu kā, nu kas par tēmu, par ko mēs runājam. Kā mans tēls šajā te izrādes dramaturģijā iekļaujās, ko viņš izdara, lai dramaturģija virzītu uz priekšu. Nu jā, man liekas, vienkārši matemātika. Bet kamēr tā matemātika nav skaidra, tikmēr jau, nu, es varu būt tāds vai šitāds vai šitāds te. Mēs izlasām un es dzirdu kaut kāds komentārs par to savu tēlu. Kāds viņš ir stulps un tāds kaut kā ļauns kaut kādā ziņā. Bet es pārlasīju romānu un es nevienā brīdī, nu man jau pašā sākumā bija sajūta, ka tas tā nevar būt, tas nevar būt pareizi. Nu viņš, nu kā viņš var būt vienkārši ļauns un katrai rīcībai ir kaut kāds savs iemesls. Un šajā stāstā tas ir brīnišķīgi, cik mīlestība ir spēcīga, ka tu esi gatavs darīt visbriesmīgākās lietas, lai noturētu šo mīlestību vai tiktu viņai klāt. Un īstenībā jau visas izrādes ir par mīlestību. Zuzē! Es tikko varu palpot! Man likās, ka nē, tur kaut kam vairāk jābūt. Un tur jābūt kaut kam vērtīgākam un dziļākam. Bet patiesībā jau viss izrādes ir par mīlestību. Mīlestība varbūt dažāda. Mīlestība pret sevi, mīlestība pret vecākiem, mīlestība pret seksuālu būtni, mīlestība pret kādu citu dvēselisku būtni. Mīlestība pret dabu, mīlestība pret valsti, nu, jebko. Nu, bet, jebkurā gadījumā, tā ir mīlestība, kas dzīvo katrā pašā. Tad sāk trakot. Kaut kas nepatīk, kaut ko es nepareiz saku.
augšā visi izrādi atrodas 130 dejotāji no Līgo un Teiksmes deju ansambļiem. Tad, kad tu esi nu, parastā konstrukcijā ar savu partneri vai kaut kādu dekorāciju, tad tie ir viena noteikuma. Bet tad, kad tev aiz muguras stāv 130 cilvēki un dzird katru vārdu un redz katru darbību, ko tu izdari, ir bišķi cita sajūta un ar pilnīgi citādāk ir jauda jāstrādā. Un es sākumā esmu viens no dejotājiem, kurš pēc laika kļūst par vienu no izrādes varoņiem. Uz 93. Numura es vienmēr sēžu pirms vienas ainas. Pirms ainas ar baibiņu. Es esmu šeit. Pirmo reizi pēc vasaras šitais būs jānospēlē. Pirms izrādes šeit ir Laura, baibiņa. Vienmēr viņa te dara savas lietas un koncentrējas izrādēji. Es vienmēr šeit tieši pirms prologa sēju viņai šeit garām. Tad mēs tā sadodamies rokās, pastāvam mirkli, paskatāmies viens otram acīs, sajūtamies labi, un tad ejam darīt lietas. Tu pat kaut kā notici tam, ka, ja tu šito neizdarīsi, tad tev nesanāks uz skatuves tas, ko tu esi iecerējis. Būt vēņos un ir vienkārši kustība partitūrā ārpus laika, ko es pavadu skatuves. Tu vienmēr pirms prologa es apsēžos, pīdrāšu vadītājs. Es vienmēr sagaidu, kad nonāk ģirts ar Esmeraldu. Un tad es skatos sākumu, kā varētu prieškars. Tā kā, piemēram, arī vaļiem ir baila. Man satais matus. Un tur matus sakārtams ir tās, ka man te ir tāds... Gurtiņš vai kā tas sauc? Nezinu. Un jā, un es, tad, kad man Līva pasaka, ka esmu gatavs, tad es paskaņai paskatās spogulītā. Paldies! Es ceļos esmu neprom. Stulbi! Ā, nu, bija mums tāds vampīlova eksāmenis. Nevar to stāstīt. Metam šo ārā. Pirms eksāmenes viņu pieķēra dzerot balzāmu upeņu. Jā, nu viņš bija iemalkojis, un bet viņš beigās 10 dabūja. Viņš vienkārši uz kaut kādiem salātiņiem uzdzēra balzāmu, jo viņš uzskatīja, ka tas ir ārstnieciski. Tas bija Kārļa kaut kāds tāds labā zēna nedarbs, man liekas, ka ļoti sirsnīgi. Es viņam katrā ziņā atņēmu šo balzāmu, es viņu pats izdzēru, bet pēc tam es viņam uzdāvināju citu tā vietā. Neatceros neko tādu. Neko, nezinu, par ko tu runā.